Auto entuziastus sarīkots Jandāliņš nevis uz ielas, bet gan slēgtā trasē un visu oficiāli. Tā kaimiņi igauņi saka par savām auto sacīkstēm, kas Latvijā tādas nav pieņemamas un atļautas. Tāda sišana klopi, tāda kolēģi ar mašīnu pilnīgi sasist, tā kā gāja. Bet nu labs. Nu pat Valgā aizvadīts lūžņu rallijs, kas daļai automašīnu bija arī pēdējais brauciens savā mūžā. Skatieties raidījumu autoplacis, kurā šis tas būs arī par drošu motobraukšanu, un dosimies noskaidrot, kāda ideja briest Valmierā jauno velosipēdistu apmācībai.